Jēkabpils šodien un rīt. Jēkabpils šodien un rīt. 30 minūšu informatīvajā programmā stāstīsim un diskutēsim par būtisko pilsētas šodienai un nākotnei. Par to, kas interesants notiek mums apkārt, par to, kas tiešām svarīgs un ietekmē ikvienu no mums. Atceries, rītdiena sākas jau šodien, tāpēc nestāvi malā. Iesaisties diskusijā arī tu. Mēs par labo pārmaiņu pilsētu. Mēs par Jēkabpili. Raidījums ētrā trešdienās 16:10. Raidlaiku apmaksā Jēkabpils pilsētas pašvaldība. Jēkabpils šodien un rīt. Labdien, cienījumie radio klausītāji. Radio 1 sāk skanēt kārtējā programma Jēkabpils šodien un rīt. Paskaitīju, ja nekļūdos, ir jau 8. Raidījums, un mēs šogad, 2020. Gada pirmo raidījumu, sāksim ar tādu mazu apņemšanos, ka mums iznāks tā mazliet regulārāk katru otro trešdienu tikties ar Jēkabpils pilsētas pašvaldības vadību un apspriest kādus svarīgus jautājumus. Pirmais, ko gribu, apsveikt visus ar šo skaisto, es ceru, sākušos 2020. Gadu, lai jums viss labi. Pie manis šodien studijā Jēkabpils pilsētas domas prieksēdētājs Aivars Kraps, un mēs mēģināsim paskatīties uz aizgājušo gadu, jo katra gada noslēgums un jauna gada sākums ir laiks, kad mazliet pavērtē to, kas tad tur tajā iepriekšējā gadā ir bijis. Jā, nu varbūt tad es arī visiem Jēkabpils iedzīvotājiem gribētu novēlēt šajā gadā, lai visas viņu ieceras, viss, ko ir iecerējuši viņi, viņu ģimenes, gan profesionālā, gan citās lietās piepildītos, un pat būtiskākais ir, lai būtu stipra veselība. Turpināsim ar mūsu tādām lietišķākām lietām. Es domāju, ka Jēkabpilī daudz ievēroja, ka kaut kas notiek drusku savādāk. Nebija tā, ka pilnu gadu jums nācās kā prieksēdētājiem nostrādāt, bet nu, lielāko 3/4 pilnu laikam iznāca no gadu, vai ne? Nu, nē, 3 nesanāca. 3 nesanāca, nu, bet tu tam. Pietiekami liels laiks, un nu, man vismaz pat neesot Jēkabpilietim likās, ka šis tas Jēkabpilī notiek savādāk. Varbūt tāpēc, ka man nācās vadot raidījumu šim tam vairāk sekot līdzi, varbūt, ka mums nāks kāda sasauksmes par to, vai es te tagad nerunāju lieku teikdams, ka Jēkabpilī, bet katrā gadījumā jebkurš vadītājs atnes kaut kādas jaunākas vēsmas, un mēs jau te iepriekšējos raidījumos ar jūsu klātbūtni un bez jūsu klātbūtnes pieskārāmies, un šis tas ir savādāk. Bet šodien pamēģināsim tā galvenajos vilcienos, kuros, kas ir pašvaldības rūpes zonas, nosauksim viņas tā, tādos blokos sadalīt, un es jums ļaušu pašam saukt, nu, teiksim, divas, trīs, vai kā kurā vietā, varbūt citā blokā būs vairāk, citā mazāk to lietu. Tās lietas, kas ir labās lietas, top notikumi katrā jomā. Esam gatavi tādai sarunai? Viennozīmīgi. Viennozīmīgi. Varbūt sākam ar kaut ko tādu vieglāku, un tad aiziesim mūs, kā saka, uz smagsvariem. Bija viens liels pasākums, jā, Jēkabpilī, kuru atceros es ceru, ka atceraties jūs, un mēs sāksim ar bloku, ko saukšsim par brīvo laiku un kultūru. Kas, jūsuprāt, bija aizvadītā gada spilgtākie notikumi un varbūt tieši arī kā pašvaldības veiksmes šajā ziņā, tieši šajā te blokā? Jā, nu varbūt tādai atgādinājumam amatā es stājos aprīļa pēdējā dienā, var teikt, ar 1. maiju. Nu, gan drīz jau 3/4 no gada. Būtiskākais ir tas, kad zinot, kā pašvaldības un valsts struktūras strādā pēc iepriekš pieņemtā budžeta, līdz ar to šajā reizē bija jāstrādā ar budžetu, kas tika pieņemts ne manā vadīšanas laikā, bet arī es piedalījos viņā sastādīšanā un balsošanā. Tā, ka nevaru visus akmeņus samest kādam citam darbam. Nevaru visus samest, un arī man visus nevar samest. Šeit ir tāds, teiksim tā, 50/50 budžets. Ja? Bet, protams, ka jau budžeta grozījumos mēs veicām vairākas kardinālas darbības. Ja? Viens, kas bija vienā no pirmajām sēdēm, mēs veicām diezgan nopietnu štatu samazināšanu. Štatu samazināšanu, teiksim tā, domas augšējā galā, uz kā ekonomijas arī tika uzsākta, un es ļoti ceru, ka nākamā gada, mēs jau dzīvoju jau pagājušā gada. Mēs arī par pagājušo runājam. Tieši tā, šī gada budžetā tiks apstiprināts tās ieceres, kam tika attiecīgi tā nauda virzīta, un es domāju, ka tas ir tas labais solis, un viens no tie, ko mēs runājam labajiem un savādākajiem darbiem, tas ir garantētā ielu asfaltēšanas programma,
Ja viņa 19. Gadā uzsākās, tad es domāju, ka viņa veiksmīgi turpināsies, un es, teiksim tā, savu vārdu turēšu, un katru gadu ap 10 ielas garantētās tiks noasfaltēts, tas būs noteikti ap 2 kilometri, divi nedaudz vairāk par kilometriem ielu, kuras mainīs segumu, iedzīvotājiem nebūs jādzīvo puteklī. Bet tie, kas jau dzīvoja puteklī, un būsim godīgi, mums ir ļoti liels skaits ielu, kas ir ar garantēto segumu. Mēs tie kaut kādā raidījumā iepriekš tos kilometrus, varbūt neatkārtosimies. Tas varbūt šajā reizē nav tik būtiski, bet pagājušajā gadā mēs uzsākām atputekļošanas programmu, respektīvi materiāla uzklāšanu uz garantētā segumā, un nu, pilnīgi likās, ka vasarai sabatām, pietikās. Jā. Tā kā tas ir no tādām lietām, kas tādas varbūt ātras bija, bet iedzīvotājiem ļoti jūtamas. Ja? Un viennozīmīgi tas lielākais uzstādījums bija pagājušajā gadā, un viņš arī paliks, kad atbalsts ir ģimenēm ar bērniem, un tas aiz tā iet visu skolas dārziņu un tā tālāk. Ja? Tas pats bezmaksas sabiedriskais transports, ko tika solīts arī pirms vēlēšanām, un kas ļoti priecīgs, ka viņš izdevās realizēt tieši pagājušo gadu. Es gan atļaušos aizrādīt, ka mēs ielicām, ja jūs precīzāk ielicāt nopietnākās tēmās. Es gribēju, labi. Lai jūs paskatāties uz kultūras un brīvā laika zonas pirmajiem trim kaut kādiem top notikumiem okay. Pa priekšu. Mēs uzreiz aizgājām saimniecību. Mēs atgriezīsimies. Es saprotu. Ja mēs skatāmies par kultūras, nu, tad viennozīmīgi 4. Maija parāde bija Jēkabpilī nebijis pasākums ar visu to, ar visu to, kas bija, es tā, es karavīru skaitā, es drošības, no visa, ko jēkapiliešiem bija iespēja redzēt, to, kas parasti notiek galvaspilsētā. Ja? Tas manā skatījumā mūsu cilvēkiem bija ko redzēt, bija ko apskatīt, bija ko novērtēt, un es daudzi to izmantoju, gāju skatījās, bija iespēja pie to gan pie karavīriem, gan pie transporta līdzekļiem redzēt visu ar to, kas saucas mūsu valsts aizsardzību. Tas viennozīmīgi bija ļoti liels pasākums, grandios pasākums ar NATO vadošu amatpersonu klātbūtni. Tā ka tas pasākums bija Jēkabpilī, protams, jauns, un es nezinu, vai mēs piedzīvosim, kad tas vēlreiz būs. Nu, lai būtu, mēs pavisam godīgi jāpasaka, gan jau ir, kad nu, nevar teikt, ka tas ir Jēkabpils panākums, ka šis notikums Jēkabpilī notika, jo tā ir valsts programma, ja, pa lielajām pilsētām, bet uzņemšana savukārt, ja? Valstī jau patīk teikt, mēs pie jums taisam, lūdzu. Es negribētu teikt, ka tā ir kaut kāda valsts programma, jo iepriekš nu, Jēkabpils bija Madonā, attiecīgi vajadzēja pieteikties un uzņemties to iniciatīvu, iet uz šo pasākumu. Un tas nav viena domes priekšsēdētāja, ne mana, ne iepriekšējā nopelns. Tas ir ļoti daudz pašvaldības cilvēku nopelns, ka šais pasākums kopā ar bruņotajiem spēkiem, valsts policiju, tur tika iesaistīti mežonīgi liels resurs, ka viņš notika veiksmīgi. Ja? Tā kā pašvaldība iesaistījās ar iniciatīvu, ka mēs vēlamies, lai protams, būtu šeit. Jā, un ja pašvaldība būtu teikusi, mēs baidamies, vai mēs nesanāks, tad tieši arī nebūtu. Tā, tad arī nebūtu, riskē, jā. Ne, tieši riskējāt, jūs tieši tā. Šo te piedāvājumu izmantojāt, uzņemāties šo te risku un varam teikt, ka veiksmīgi. Jā. Es domāju, ka jā. Nu, nekādu negatīvu atsaiksmu un valsts līmenī katrā gadījumā nav, ir bijušas tikai pozitīvas atsaiksmes. Es domāju, ka no tā, jā, galvenais, ka tas būtiskākais, lai tie mūsu iedzīvotāji to redz un izjūt paši savām acīm, jo daudzi tiešām aizbrauc uz galvaspilsētu, kad ir noteikti parādes, bet nu, ne visi var aizbraukt. Nu, šeit, ka tas ir uz tās pašas ielas, kur tu dzīvo vai blakus, tas ir savādāk. Un arī tā atmosfēra noteikti ir savādāk katrā pilsētā tomēr šādiem pasākumiem. Labi, ejam tālāk uz nākošo bloku, ko arī pašvaldības, teiksim, no pašvaldības iniciatīvām daudz, kas ir atkarīgs, un pašvaldība likumā ir noteikts, ka pašvaldība nu, to veicina katrā gadījumā un arī organizē. Tas ir brīvais laiks iedzīvotāji un sports. Jēkabpilī, ja nekļūdos, ir vairākas nacionāla līmeņa, tā droši var teikt, sporta komandas un arī, protams, individuālie sportisti, kuri ir tie spilgtākie notikumi, kas varbūt ir saistīti ar sportu un brīvā laika pavadīšanu, ko jūs izceltu aizvadītajā gadā. Mm. Nu, varbūt iesim to, kad sportot Jēkabpilī ir vienmēr bijis, ir un būs daudz gribētāju. Gan lieli, gan mazi, un tāpēc varbūt bija arī tā daudzu gadu lulotā ideja būvēt multihalli, jo, diemžēl, lai cik būtu to daudz mūsu sporta būvju, viņu pietrūkst. Attiecīgi ir piedāvāti laiki ļoti vēlu vakarā vai pa dienu, kad cilvēki nevar izmantot līdz ar to. Nu, top tā grandiozā ideja multihalles būve, visu
pagājušo gadu viņa notiek un nobeigsies šogad. Tas viennozīmīgi ir sporta, izklaides, kultūras, atpūtas dzīvē nopietnas pasākums. Ja mēs runājam par tādiem varbūt nelielākiem, bet kurus gan lielākus, gan mazākus, tā ir pamtreki izveide, un attiecīgi ar to pašvaldība neapstāsies, bet ties soli pa solim, un varbūt citos raidījumos es pastāstīšu jau šī gada ieceres, kas būs ap viņu, lai izveidot tādu kā bērnu sporta un aktīvās atpūtas pilsētiņu, ja tā varētu to nosaukt, bet nu viennozīmīgi nebijis notikums Latvijas sporta dzīvē ir divas pieaugušo komandas Latvijas čempionātā ieguva čempionu titulu. Tie ir mūsu volejbolisti Jēkabpils Lūši un sieviešu handbola komanda. Tas ir, es paskatījos vēsturē, Latvijas vēsturē noteikti tāds gadījums nav, varbūt, ja tas bijis ir iepriekšējos gados, jā, bet Latvijas vēsturē tas ir nebijis gadījums. Mums trīs komandas startēja virslīgā un divas ieguva čempionu titulu. Tas ir gods un lepnums, un tā ir viena no labākajām pilsētas reklāmām, kas var būt. Tā ir pozitīvā reklāma pa visu valsti, kad mums ir tādi sportisti, un, teiksim tā, 90% šo komandu sastāva cilvēki ir Jēkabpils vai apkārtējo novadu iedzīvotāji. Es tieši gribēju, jā, jūs paspējāt atbildēt, pirms es jautājumu esmu uzdevis tieši par šo te sastāvu, jo atceroties mazliet atpakaļ basketbola komanda, kas joprojām arī Jēkabpilī ir, ja? Tad tur, nu, tajā laikā par Imī staigāja Melnādaini pilsoņi, ja, kas bija uzaicināti, un tas ir tā ir normāla lieta, ja, kad, protams, ir arī, kā saka, jebkurā komandā kāds, kā viņas sauc, viesspēlētājs, ir īpaši, varbūt, nu, basketbolā, kur augums ir ārkārtīgi svarīgs, un varbūt latvieši nav tie garākie, kaut gan podziņas rau spēlē citā līmenī un bliež vaļā tā, ka visa pasaule runā. Bet atgriežamies Jēkabpilī. Tad, cik saprotu, turpināsiet infrastruktūras tieši sporta un brīvā laika, jo, nu, laikam jau tas ir svarīgi, jo ir tīpaši runa par jauno paaudzi un bērniem, jo vairāk viņiem būs šāda iespēja, jo mazāk viņi darīs kaut kādas muļķības un, nu, ne uz tādiem ceļiem nostāsies, kā mums pieaugušajiem gribā. Tas ir viennozīmi bērniem jādot iespēju, bet kāpēc mans uzskats, ka ir vajadzīgas mums meistarkomandas? Bērniem ir es pats. Lai viņiem ir kur tiekties. Viņš trenēs, viņš savā līmenī kaut ko sasniedz, bet viņš neredz to, uz ko viņam jāaiziet. Un ja viņam blakus tepat pēc stundas, pēc viņa treniņa beigām nāk tie, kurus viņa elki, kurus viņš skatās televīzijā. Reku, Džeks no kaimiņu mājas zelta medaļu. Tieši tā. Un tas Džeks no kaimiņu mājas šodien zelta medaļu, rīt viņš spēlē NBA. Jā, tā kā, un pelna 158 miljoni 5 gados, kā Porziņas, jā, piemēram. Nu, labi, mums nav tik skaļu piemēru, bet tāpat. Bet tas ir iespējams. Iespējams, tas ir iespējams. Mēs kā pašvaldība maksimāli mēģinām dot to infrastruktūru, kur mēs dodam arī to piemēru tajos sporta komandās profesionālās, lai viņi redz, ka viņiem šeit ir atspierene punkts, kaut ko varbūt ļoti, ļoti liela. To tikai viennozīmīgi turpināsim. Kad ir paredzēts 2020. Gadā pabeigt halli? Jā, jūlija mēnesī. Nu, tur arī gan jau, kad es ceru, ka jūs mani palabosiet vai piekritīsiet, tās sporta būvis, kas ir, viņas tomēr ir tapušas laikā, kad arī sportā bija citas tehnoloģijas un citas prasības, nu, kaut vai, nezinu, rezultātu apkopošanā, parādīšanā ar multiekrānu dažādi. Nu, gan jau, ka šī jaunā sporta būva būs visam tam gatava un progresīva vēl uz cenams vismaz 10 gadiem. Jā, es domāju, ka mūsu, teiksim, sporta namā visa tā lieta, kas saistīta ar šo tehnisko pusi, ir pietiekoši sakārtota. Mums ir nopirkt jauni tablā un tā tālāk, bet viennozīmīgi šeit būs viss jaunākais. Nu, jāatzīst, ka šeit nāks vēl viens sporta veids, kas ir hokejs. Un tas Jēkabpilī uz doto mirkli ir visa cieņa cienījamai amatieru komandai, ja, kas mums spēlē Daugavpilī, bet tas būs jauns. Tas būs jauns sporta veids, kur mums ir jādomā jāsāk no pamatnītes, un mēs soli pa soli mējam, lai to prātīgi izdarītu, lai tie jaunie censoņi iegūtu jau no pamatnītes tos. Jēkabpilī nebija ledus laukuma. Zem jumta nē. Jā, ziemā, kad atļauj, diemžēl tādā ziemā, kā ar šī, mēs nevaram. Nu, un tāds laukums, protams, ir pavisam cita bāze, lai šāda komanda potenciāli spēcīga varbūt veidotos. Un pēc kaut kādiem gadiem. Jā, arī Jēkabpils komanda būtu Latvijas un tieši tā, bet šeit mēs lielāku uzsvaru liksim uz tiem mazajiem ķipariem, kas sāks, un tad liksim lielāku daudzu gadu projektu, kad iet uz priekšu mēs,
hokejā neveidosim tagad vismaz uz doto mirkli. Uzreiz neesat komandu. Tieši tā, tieši tā. Nu, jebkurs sports veidojās no bērnu līmeņa. Un ja no turienes pamazām veidos, tad jau arī cerības, ka ir lielajā līmenī spēlīs vēlāk. Un galvenais, ka nav jau laikam mērķis pašvaldībai izveidot vienu meistaru komandu no kaut kurienes sasaucot tos, kas māk spēlēt, bet izaudzināt lēnām savējos. Piekrīt, ja mēs skatāmies tā paša basketbola, varbūt, ok, mums neizaudzis, nav uz doto mirkli izaudzis Porziņas, bet varbūt tas nav bijis mērķis, bet mums jauniešu grupās, mums gandrīz visas komandas ir A grupā, kur ļoti konkurence ir liela un tiem puišiem, un es ļoti ceru, ka daudziem no viņiem paveiksies un viņi dzīvē sasniegs arī basketbolā to profesionālo kaut kādu lielāku robežu. Tā kā tas dot šīs profesionālās komandas, viņas dot ne tikai pilsētas reklāmu, viennozīmi, kas dot pozitīvu, bet arī tam jaunietim tiešām ir uz ko potenciāli tiekties, redzot ikdienā tos cilvēkus šeit pat blakus. Pilnīgi piekrītu, bet liekam punktu šeit emocionālajai sadaļai, kas ir brīvais laiks un sports. Un pāriesim pie mazāk emocionālām lietām. Tad mēs varam atgriezties mazliet sarunas sākumā. Ko jūs uzskatāt par tādiem nu, top notikumiem, jeb top paveiktajiem darbiem, varbūt tieši pārvaldē, pārvaldes struktūras pārkārtošanā, veidošanā, saglabāšanā? Kas ir noticis aizvadītajā gadā. Jo, jā, no pārvaldes tālāk ir atkarīgs, kas te notiek saimnieciskajā sporta un kultūras un tā tālāk. Es piekrītu. Nu, būtiski ir saimniecība kāda ir. Saimniecība tika pārņemta maija pirmajās dienās. Līdz ar to kaut kas bija, budžets bija sastādīts, budžeta pozīcijas ir strikti atrunātas. Un, principā, tāpat kā pašvaldībai, tāpat kā valsts iestādēji, tur ļoti ar mazām atrunām var darboties, kāpēc, kas kā. Tikai es jau gadiem ilgi man bija plāns un domas, ka mums vajadzētu šos garantēto ceļu posmus, kas pilsētā mums tiešām ir daudz, nesaukšu to ir kilometros, bet daudz, padarīt citā segumā. Un, lai to izdarītu, īsti nebija citas iespējas. Un es uzskatu, ka tika pieņems pareizs solis, tika vairāki vadoši amati vienkārši likvidēti, tika kopumā ar visām šīm darbībām gada ietekmē uz budžetu bija apmēram 150 tūkstoši un tika uzsāktas šī programma. Protams, tāda kā Mežaparka iela tika, vai Kaļķu iela tika paspēc izdarīt laika attiecīgi ielām, kurām bija vajadzīgi projekti un citas lietas, sākot to darbu vēlāk ar visu to, mēs uzsākām, bet diemžēl mēs viņus pārtraucām, pārcēlām uz šogadu, jo uzsākās apstākļi zem plus 10 un attiecīgi neizdarījām, bet tā programma ir uzsākta un tā ir tā lieta, kura neapstāsies un kura tikai ies uz priekšu. Es uzskatu, ka tas ir Tas bija ļoti pareizs solis. Ja mēs minējam to pašu, ko es jau iepriekš minēju, atputekļošanas programmu, es domāju, mēs šogad viņu turpināsim un turpināsim vēl vairāk, jo mēs uzsākām ar kaut kādām 11 ielām, attiecīgi iedzīvotāji no citām ielām zvana, tur ir ok, kad būs pie mums, jā, un tas ielu skaits mums auga, un manuprāt, ja man atmiņa neviļu, sastādīja gan arī 40 ielas pagājušajā gadā, tad noteikti būs tikpat, ja ne vēl vairāk. Paspējāt daudz maz, kur visur prasīja šo te atputekļošanas Paspējām, bet bija, protams, vietas, kur nē, jā, protams, es negribu apgalvot, ka pilnīgi visi, kur un bija lietas, kuri aktīvi ir, nevar jau tā sadalīt, kur aktīvāk iedzīvotājs prasa, tur pirmajam tiek, ir objektīvi jānovērtē, ja ne visam, tad pēc kaut kādiem kritērijiem. Varbūt labākā stāvoklī iela, bet ir aktīvāk iedzīvotāji un... Attiecīgi, cik dzīvo uz tās ielas iedzīvot. Ir ielas, kur ir vienam mājokļu īpašniekam divas automašīnas, kas brauc, ir ielas, kurums trīs mājām ir viens. Nu, situācijas ir dažādas. Plūsmas mašīnu dažādas. Tā kā mēs mēģinājām sākotnēji pēc tāda, un tad jau gājām to solījus pa priekšu, un es domāju, šogad mēs noteikti to ielu skaitu 50 plus palielināsim. Tas ir fakts. Ņemam nākošo bloku. Es viņu nosauktu pilsētu vides sakārtošanu, un es ar to varbūt vairāk domāju, ja to ielu arī, protams, redz, ja, bet nu, kaut kādi objekti, es nezinu, un pašvaldības, namu fasādes, parki, kas šajā jomā ir paspēc labs izdarīt pagājušajā gadā, ko gribas atzīmēt? Jā, nu varbūt tās mazākās lietas sākšu ar mazākām, bet ko varbūt cilvēki ievēroja pirms 4. Maija parādes, kā to daudz uztver, ka mēs tikai tad mēs uzlabojām tās Rīgas ielas ēkas, kuras bija, kā lai pareizāk pasaka. Par atgarām gāja?
kur parādi gāja garām. Jā, un tieši to posmu mēs zinājām, ka būs daudz turistu, būs daudz viesu, būs mēs gribējām nedaudz. Mēs attiecīgi tādus krāsošanas, labiekārtošanas darbus veicām diezgan daudzām mājām uz Rīgas ielas. Bet viennozīmīgi parāde nebūs šogad uz Brīvības ielas, bet mēs šo pašu turpinām uz Brīvības pastielas, respektīvi centrālās ielas, mēs iesim to, ka mēs vismaz vizuālo tēlu mājā mēģināsim uzlabot. Nu, bet tas ir tas, ko redz ne tikai pilsētnieki paši ikdienā, bet jebkurš, kas iebrauc pilsētā un veidojās ar kaut gan jau priekšstats prieka sakārtotību. Tieši tā māja jau varbūt celta daudzus gadus atpakaļ, bet ja viņa ir uzkrāsota, viņa ir izskatās stipri skaistāk. Jā, un nu, viennozīmīgi, ka ir pagājušo gadu nojaukts pašvaldībai piederošā ēka, kura jau sen nedzīvo iedzīvotāja Ziemeļielā 1, un burtiski šīs nedēļas beigās. Krustpilspusē tas ir, ja? Tas ir Krustpilspusē, Kieģeļu ielas rajonā. Tas bija pašvaldības īpašums. Viennozīmīgi viņš bija bīstams, jo tur attiecīgi, kad īpašums tik ilgi piecstāv ēka, principā uzbūvēta un pamesta, ka tik ilgi stāv brīva, attiecīgi veidojas. Varbūt visādi nelēmēs gadījumi, jo bērni iet, un nu, kas tik tur nekā mēs viņu nojaucām. Pagājušā gada beigās un burtiski šīs nedēļas beigās brauks uzņēmums, kas viņu drupinās. Un es ceru, ka mēs līdz, ja ne gluži mēneša beigām, tad līdz pusi februāri mēs tur uztaisīsim tīru vietu no tā. Tā ka tas ir tas... Liksiet būgružus? Būgružus mēs liksim vainūs mūsu... Kalnu lielāks taisīsim, kā Ventspilī? Kalnu mēs esam, arī par kalnu mēs esam ļoti tālu gājuši. Kalns ir viennozīmīgi izskatās jau tagad iespaidīgs, un ja mēs tāpat turpināsim tuvējie divi gadi, un mēs tā turpināsim, tas būs, jā, lielākā daļa ies uz kalnu. Bet tāds risinājums noteikti ir, man vismaz šķiet, arī vajadzētu būt, kas saimniecis pietiekam izgrīdīgs, jo tie būgruši kaut kur ir jāliek, ja? Tātad nu, vai nu vest viņus vienkārši apglabāt, jeb izmantot kaut ko citu atkal veidojot, ja nu, tas ir iespējams. Apglabāt tas būtu ļoti dārgi, nenoliedzami, tur būsim godīgi, un tā ideja varbūt sākotnēji radās tiešām kaut kāda izveide arī līdzekļu ekonomijas nolūkos, un tas soli pa solim, nu jāatzīst, ka šī ideja ir, diemžēl nelaiķa iepriekšējā izpilddirektora ideja, jā, kad viņš šo ideju aktīvi virzīja, ka tādu, nu arī skatoties citu pilsētu pieredzi, protams, jā, bet, nu, tā kā šo mēs ejam ceļu, un jā, mēs noteikti nākamgad vēl ielu darbu mums priekšā ir ļoti daudz, un viennozīmīgi tas ies uz kalnu visu. Un arī viena otra māja, kas es saprotu, tomēr pašvaldībā vēl arī pašvaldībā tieši to pašu izdarīt, ko var jau pieminēt. Tieši tā kā uz doto mirkli varbūt ejam soli uz priekšu, pagaidām visi tuvāk tam. Šīs Ziemeļiela viens bija vienkārši ar to, ka tas bija pašvaldības īpašums. Attiecīgi lielākā daļa, es teikšu 90% grausta nav pašvaldības īpašuma. Līdz ar to viss tas procedūra ir jāiet ļoti likumā noteiktā kārtībā, un tas nav ātris process, nenoliedzami. Bet viss tālāk procesos mēs esam aizgājuši ar diviem graustiem. Tas ir grausts pret Iekabals 3. Vidusskolai un grausts Ausiklīša ielā 23. Tā kā es pilnīgi droši varu apsolīt, ka līdz 21. Gada ziemas kaut kuram mēnesim šie abi divi grausti pazudīs no mūsu acu skatiena un no nelāgās izskata. Par to, nu, citu pilsētu pieredzi. Man jau šķiet, ka nevienmēr ir jāspēj izdomāt kaut kas jauns, bet nu, vismaz jāspēj ieraudzīt, ko citi labu ir izdarījuši un adaptēt to pašu pie sevis. Tas jau nav nekas slikts, ka nošpikots kā kādreiz mēdz. Skolā špikot varbūt nav tas labākais, bet šādi dzīvē špikot ir pat ļoti ok, manuprāt. Tieši tā, tāpēc es uzskatu, ka ir, es esmu iepriekšējā darba pieredzē strādājot par vietnieku, kas ir pietiekoši bijis, teiksim tā, komandējumos uz mūsu sadraudzības pilsētām, kur arī ir iespēja paskatīties varbūt ne tulītās ideju, bet paskatoties, kā viņi rīkojas un to pašu pielietot sev. Un es domāju, šajā gadā pašvaldības kolēģus piedāvāšu viņiem aizbraukt vienas dienas pieredzes apmaiņas braucienā uz kādu citu pašvaldību, kur viņiem būs iespēja satikties profesionālim ar profesionāli, teiksim, būvvaldē ar būvvaldi, arhitektam ar arhitektu. Izrunājoties, atbraucot mājās, ir tik daudz, ko nevajag domāt jaunu riteni, bet ko tev iesaka tā pati pašvaldība, kas šeit ir 100 km attālumā. Tas ir, pie mums arī daudz brauc mācīties. Mums liekas, ka tikai mēs braucam mācīties, bet arī pie mums brauc pašvaldības mācīties. Un tas ir apburtais loks, un es jums pilnīgi piekrītu, ka ir jāskatās, kas notiek tepat blakus, labāko paņemt, sliktāko aizmirst un iet uz priekšu.
Radio klausītāji, mēs turpināsim pēc nelielas pauzes, jo ir aptuveni raidījuma vidus, un kā jau mums ir pieņemts, mēs uzspēlēsim kādu dziesmu, bet es jums mēģināšu atgādināt, ka mūsu var skatīties arī video versijā Radio 1 profilā Facebookā. Tiekamies pēc dažām minūtēm. Jēkabpils šodien un rīt. Jēkabpils šodien un rīt. 30 minūšu informatīvajā programmā stāstīsim un diskutēsim par būtisko pilsētas šodienai un nākotnei. Par to, kas interesants notiek mums apkārt, par to, kas tiešām svarīgs un ietekmē ikvienu no mums. Atceries, rītdiena sākas jau šodien, tāpēc nestāvi malā. Iesaisties diskusijā arī tu. Mēs par labo pārmaiņu pilsētu. Mēs par Jēkabpili. Raidījums ētarā trešdienās 16:10. Raidlaiku apmaksā Jēkabpils pilsētas pašvaldība. Jēkabpils šodien un rīt. Mēs par Jēkabpili. Raidījums ētarā trešdienās 16:10. Raidlaiku apmaksā Jēkabpils pilsētas pašvaldība. Jēkabpils šodien un rīt. Dziesma ir aizskanējusi, mēs esam atpakaļ, kā saka, ētarā. Šeit Radio 1 skan iknedēļas, jeb ik pārnedēļu raidījums Jēkabpils šodien un rīt. Mani sauc Ainārs Zariņš un mans viesis studijā šodien ir Jēkabpils pilsētas domas priekšsēdētājs Aivars Skraps. Mēs runājam par aizvadītā gadā galvenajiem notikumiem pilsētā, pašvaldības darbā, pašvaldības iestāžu dzīvē un daļu tēmu jau esam izrunājuši, ka atpūtu un sportu, kultūru, arī šo to no pilsētvides un tagad turpināsim ar dažām citām lietām, kur pašvaldība spēlē lielu lomu pilsētas dzīvē, tā laikam vispareizāk būtu teikt. Mēs tikām galā ar kaut kādām lietām, kas ir pilsēta vides sakārtošana, kas ir brīvais laiks kultūra, vēl šo to. Nu, it kā nav pašvaldības uzdevums, pašvaldība nenodarbojas ar uzņēmējdarbību, bet nu, jebkura pašvaldība savu funkciju realizēšanā izmanto uzņēmumus, un arī Jēkabpils pilsēta pašvaldībai ir šie te pilsētas uzņēmumi, kur pašvaldība ir akciju vai no visas akciju paketes, vai pietiekam nozīmīgas daļas akciju paketes turētāji. Kā ir veicies šajos te uzņēmumos, varbūt pastāstiet mums, un kādas tur ir veiksmes, varbūt arī kāda neveiksme pēkšņi. Neveiksmes atstājam beigām, pašām beigām. Jā, nu, lielāko daļu uzņēmuma pašvaldība ir 100% kapitāla daļu turētāji, izņemot SIA Jēkabpils autobusa parks, kurums ir 51%, un poligons dziļā vāda, kurums nedaudz vairāk kā 30%. Tādas nopietnas pārmaiņas pagājušajā gadā skāra reģionālo slimnīcu, kur tika es atcēlu valdes priekšsādētāju no amata, burtiski pirmajos mēnešos, savus darbības mēnešos, un par pagājušo gadu visi trīs valdes locekļi, attiecīgi citi divi ir aizgājuši prom pēc paša vēlēšanās. Līdz ar to pagājušo gadu mēs noslēdzām ar slimnīcā diviem, valdes priekšsēdētājiem un valdes locekli. Ja mēs skatāmies slimnīcas kopējo situāciju finansiālo, viņa ir, es teikšu, ka viņa ir izcila, jo zaudējumi, kas bija beidzoties 18. Gadam sākot... Tur bija milzīgi, jā, cik tur bija vairāk 800 000, un uz doto mirklī situācija, protams, par 12 mēnešiem vēl nav pieejama, bet 9 mēneši tika beigti ar 11 000 mīnus. 8. Datums jau pilna cipara noteikti. Tieši nav, bet es domāju, tā situācija būs, tad viņa būs galīgi. Vienā no raidījumiem bija arī pie mums studijā pilsētas valdes priekšsēdētāja, un toreiz jau kaut kāda cipara bija, ja nekļūdos, pa 9 mēnešiem gada, un tur tie bija zaudējumi vēl joprojām, bet salīdzinot jā, ar 18. Gadu un arī vēl senākiem laikiem, nu, izskatījās, ka gandrīz vairs nav tādā gadījumā. Jā, bet šajā situācijā es varbūt negribētu tik ļoti uz tiem skaitļiem. Viņi, protams, ir vajadzīgi, un kapitāla sabiedrībai jāstrādā, ja ne ar lielu plusu, tad vismaz pa nulēm pašvaldības kapitāla sabiedrībai, bet es vairāk uzskatu, ka šī ir tā kapitāla sabiedrība, kur
attieksme un rūpe par cilvēku ir kā nekur svarīgāka par visām. Līdz ar to, pēc manām domām, ir pamainījies arī šī attieksme un ir nenoliedzami jaunā valde izglāba esošo projektu, kas attīstīs slimnīcu. Viennozīmīgi tur bija viņiem tiešām ļoti daudz darāmā darba ar mūsu palīdzību. Tas projekts ir atdzīvināts citā gaismā iet un viņš iet savu ceļu un es domāju, ka 2 gadu laikā viņš arī veiksmīgi noslēgsies, tā kā gribētu vēlreiz tikai izteikt paldies slimnīcas valdē par viņu ļoti nopietni ieguldīto darbu šajā procesā un arī attieksme starp kolektīva iekšienē es ļoti pat interesējos, ir stipri uzlabojusies un tas tikai priecē, tā kā tas mans lēmums bija paskatoties pusgadu atpakaļ bija pārējais, vismaz man tā liekas. Ja mēs runājam par citām kapitāla sabiedrībām, protams, mums prieks un liels lepnums par Iekpils. Siltums, autobusu. Par visiem man ir liels lepnums, bet, nu, protams, 7 jaunas autobusas mēs ievērojam visu ikdienā. Jā. Līdz ar to šie autobusi mums ir ekonomiskāki, līdz ar to mēs arī ar 1. septembrī varējām bērniem iedot bezmaksas transportu. Mēs redzam pagājušo gadu, bija rakšanas darbi siltums, raka gaisvada līnijas lika pazemē, attiecīgi būs siltuma zudumu, mazāki siltuma zudumi, un mēs pēc projekta nodošanas mēs viennozīmīgi sēdīsimies ar Jēkabpils siltums valdes priekšsēdētā un runāsim, un es ļoti pat pieņemu, kad mēs runāsim par to, lai mēs regulatārā sniegtu tarifu, kas ir zemāks nekā ir tagad. Jo šīm visām darbībām ir jādod pozitīvais efekts, jā, un viņš viennozīmīgi dos. Cik šis procentuālais sadalījums būs liels, man ir grūti pateikt, bet noslēgsies projekts šogad, mēs pie tā sēdīsimies un runāsim, un noteikti tā būs. Pārējās kapitāla sabiedrības varbūt es īpaši neizcēlu, bet es domāju, ka viņas visas manā skatījumā ir strādājušas ļoti labi, gan pakalpojumi, gan namu pārvalde, gan ūdens, gan gribētu izteikt īpaši varbūt pašu mazāko mūsu kapitāla sabiedrību pilsnamu pārvaldi, bet viņu darbība pēdējā laikā man ļoti simpatizē un bija aktīva un galvenais uz iedzīvotājiem vērsta. Ja es nezinu, es pieļauju, ka arī Jēkabpils pilsētas iedzīvotāji kādu nezina. Pilsnami, kas tas īsti? Pilsnamu pārvalde. Pilsnamu pārvalde, jā. Ko viņi nodarbojas? Viņi nodarbojas ar viena rajona, pils rajona, mums ir tajā Krustpils pusē, jā. Ar tā rajona māju apsaimniekošanu un tajā skaitā arī apkurināšanu. Bet viņi vēl mums veic arī, pieņemsim tās pašas, ko manis pieminētās Rīgas ielas krāsošanas darbs. To veic arī lielā namu pārvalde, bet viņi arī iesaistās tagad tādos daudzos remontu saimnieciskos darbos. Skaidrs. Ja jau mēs pieminējam pils rajonu, nu, ļoti simpātisku izskatu lēnā garā iegūst Krustpils pils, gan pati fasāde, gan tas apkārtēja infrastruktūra. Jā, pils iet mums nedaudz bija problēmas ar vienu lielāko zāli pilī, ja, kur bija vajadzīgs ekspertu viedoklis, konstruktoru viedoklis, ko darīt tālāk, jo atsedzot tik vecas ēkas, griestus pavērās neīpaši labs skats, līdz ar to uz doto mirkli šie darbi notiek tehniskie darbi, kā šo ēku pārbūvēt vienu telpu, bet viss pārējais notiek pēc plāna un drīzumā pils iegūs jaunu skatu un tā, kas ir jau izstāžu zāle un viss jau ir pieejams iedzīvotājiem, pats apmeklēju ļoti pat jauki, bet šajā rajonā pils kompleks nav vienīgā vieta, ja mēs ejam soli pa solim, pagājušo gadu veicām meliorācijas pasākumus šim kvartālam. Šogad būs pasākuma otrā kārta, un pēc tam, kad mēs savedīsim kārtībā, ka tur nebūs ūdens, tad mēs attiecīgi domājam šo vietu attīstīt gan bērnu rotu laukumus, sporta laukumus papildus. Ir ļoti daudz plānu tieši uz šo rajonu, jo tur dzīvo ļoti daudz iedzīvotāji. Labi, dodamies tālāk. Esmu atķeksējis sev tādu vēl vienu it kā sadaļu. Ko jūs izceltu, kā būtiskākos tādus varbūt realizētos projektus tos aizvadītajā gadā, kur varbūt ir Eiropas fonda līdzekļi iesaistīti? Nē, nu viennozīmīgi, tas lielākais, ja tā atceramies vēsturi, kad sākās izglītības, mēs sapratām vienā mirklī, kad mūsu izglītības iestādes ir ne tajā labākajā stāvoklī. Un ar primāri, ar ko gājām tiem mazākajiem pretī ar bērnu dārziem. Nu, un man ir prieks un lepnums, ka pagājušo gadu noslēdzās pēdējā dārziņa rekonstrukcija, kas ir bērnu dārzs Bērziņš. Līdz ar to
visi bērndārzi mums ir energoefektīvi un visnotaļ bērniem labi pieejami. Tad nāca nākamais solis, mēs skatījāmies skolu virzienā, tika rekonstruēta Jēkabpils 3. Vidusskola, tā tika rekonstruēta par pašvaldības aizņēmuma līdzekļiem, un tad parādījās izglītības projekts, kurā mēs iestartējām, ieguvām finansējumu, un pareizo gadu mēs otrās Jēkabpils 2. Vidusskolas vienu korpusu saremontējām, tagad notiek darbi 2. Korpusā, un šī gada vēlākais maija mēnesis uzsāksies darbi Jēkabpils Valsts ģimnāzijā. Tā kā mēs ļoti ceram, ka ar šiem visas lielās skolas paliks mums Jēkabpils pamatskola Rīgas ielā, bet tas ir mūsu nākamais darba solis, uz ko mēs ejam. Tas viennozīmīgi būs, bet tad mums lielākā daļa izglītības iestāžu būs, es teikšu, ļoti, ļoti labā stāvoklī. Skaidrs par projektiem. Varbūt ir kaut kādi... labi darbi izdarīti kaut kādos, ar ko gribētos iedzīvotājiem atgādināt sevi, paslavēt, ja? kas nav trāpījušies šajās tā manis tā kā sagrupētajās sadaļās, ko gribētos pieminēt? Nu, viennozīmīgi liela sadaļa, ko gribētos pieminēt, ir ielu remontdarbi. Paldies iedzīvotājiem par viņu pacietību, izturību remontdarbu laikā, paldies uzņēmējiem, kuriem ir uzņēmējdarbība uz šīs ielas, jo mēs saprotam ielu roku un viņu nerok vienu mēnesi. Tie darbi parasti ir gadu un ilgāk, līdz ar to šiem cilvēkiem bija neērtības gan piekļūt savam īpašumam, vēl jau vairāk uzņēmējdarbība apstājas tajā vietā pēc būtības. Tā kā gribētos to uztvert, nu, ka mēs pagājušo gadu esam daudz izdarījuši. Pasta iela nu jau ir nodošanā, Neretas iela, Zīlānu iela, ir daudzas vietas, kuras nu, tiešām tādas maģistrāli punkti, kuri pagājušo gadu tika iesākti, daļa vēl turpināsies šogad, daļa noslēdzās pagājušajā gadā, tās ir tās lietas, ko gribētu akcentēt, protams, man arī ļoti patīk Lūsis, kas ir mūsu Neretas Dolomītas ielas aplī, jā, tā kā tas ir pilsētas simbols. No pirms puses, ka brauc iekšā, tevi sagaida. Tieši tā tevi sagaida pilsētas simbols, jā, un tas ir visnotaļ tāds, manā skatījumā, tas ir viens no tiem vizuālajiem objektiem, kas ir paticis, nu, salīdzinoši ļoti daudziem iedzīvotājiem. Par ielām runājot, mums te tādas, nu, neteiksim, ka... Nu, visādi, jā, precedenti ir bijuši. Esmu dzirdējis, ka arī šajā, ja nekļūtos pastielā tagad, ja, ko jūs pieminājāt, ko nodot, ir bijuši urbumu ņemšanā, bet gan jau, kad nekāda rezultāta vēl nav zināma pagaidām. Tur ir tā, tajā pašā atkal atceramies pagājušā. Tepat šī gada sākumā. Es saprotu, jā. Es... Nu, ziņas izplatās. Tieši tā, tur nekā nav slēpjama. Pagājušā gada maijā stājoties amatēs, skaidru un gaišu teica, ka tas... Teiksim tā, tas neticības slieksnis, kas gāja par kaut kādiem tādiem procesiem, bija pietiekoši liels un pavalstiskas izskanēja. Līdz ar to es teicu, ka es jau pateicu pašā sākumā, visas ielas, kuras tiks nodotas, jau kāds būvnieks viņu būvē, jau kas viņu būvē, pēc pienodošanas tiks pārbaudīts no mūsu puses, lai es un pārie kolēģi un visa pilsēta varētu justies droši un pārliecināt, ka viss ir kārtībā. Līdz ar to arī šajā nedēļā, pagājušajā nedēļā tika veikti šie urbumi. Pēc manām domām process bija ļoti, ļoti, ļoti demokrātisks. Atbrauca firma, kas uzvarēja konkursā durpšanu un pārbaudīšanu, un tāda paaicina kopā gan bija būvnieka pārstāvi, gan uzraugs pašvaldības pārstāvi. Pašvaldība, žurnālisti, visi iespējami. Kaut kādu vietu es norādīju uz principa šeit. Kaut kādu vietu žurnālisti, jā, un mēs... Uztaisījām 4 urbumus Pasta un Šķērsielās un 3 urbumus Neretas ielā. Šos attiecīgi šos paraugus es paņēmu sev, noblombētus, un rītā viņi tiks vēsti uz laboratoriju, kur šī firma, kas uzvarēja konkursā, veiks pārbaudi. Tā kā tos rezultātus viņi sola apmēram nedēļas, pusotras nedēļas laikā, pēc no rītdienas sāku. Tā kā pēc pusotras nedēļas mēs redzēsim, kas tur ir, pārbaudes tiek veiktas uz vairākām lietām, gan uz biezumu, gan uz saistvielām. Respektīvi, es ļoti ceru, ka mēs jēkapilieši varēs būs droši, ka šī ieguldītā mūsu nauda ir viss kārtībā un ejam tālāk uz nākamajiem objektiem. Pašvaldība varēs pieņemt eksploatācijā, būvnieks nodot. Tieši tā, un viss, un aizmirstam, un to
to, teiksim, neticības vai kaut kādu soli mēs varēsim no tā mirkļā aizmirst, un ka par šīm ielām ir pilnīga skaidrība, ka tur viss ir bijis tā, kā projektā plānots. Skaidrs. Mūsu raidījums nu pat jau tuvojas uz otru galu, un nu, lai neizklausās viss tā, ka nu, mums viss tik labi, viss tik forši, jo dzīvē jau tā nemēdz būt. Gan jau, ka ir dažas lietas, kuras tomēr arī neizdevās pagājušajā gadā. Nu, objektīvu, subjektīvu iemeslu dēļ. Nu, parunāsim arī par to, kas varbūt ir tādas būtiskākās lietas, ko pašvaldība nespēja paveikt. Nu, nesauksim par neveiksmēm. Nu, dzīvē tā ir. Ja? Neveiksmes tas būtu kaut kā savādāk, bet kuras gan jau, ka visticamāk turpināsies. Kas ir jūsu skatījumā tās lietas? Jā, nu, pie tādām lietām viennozīmīgi tādas ir, un viennozīmīgi viņas nav viena, divas, viņas ir vairākas, jo viena lieta ir vēlmes manas un manas komandas vēlmes, otra lieta ir gala izpildījums, un no tā daudzu cilvēku, pastarpināto cilvēku, izdarītais, neizdarītais un tā tālāk. Dažu brīdi iestājas arī tāda lieta kā laikapstākļi. Ja mēs pieņemsim pie vienām no neveiksmēm, jā, tās ir kas Siguldas, Kalna, tās augšējās mūsu Kruspils puses ielas, bija ļoti pat plānots un cerēt, ka mēs rudenī viņus nosvoltēsim, diemžēl nē, tur patraucēja laikapstākļi. Varbūt arī daļēji mūsu vaina, kad mēs par vēlu sākām to procesu, bet jā, tas process apstājas, bet viņš noteikti turpināsies šogad. Ja mēs runājam par vēl vienu lietu, kas man likās, ka es biju solījis, ka pilsētas apgaismojums, svētku apgaismojums iedegsies Ziemassvētku apgaismojums pirmā adventē, tas diemžēl nenotika. Kā smējās žurnālisti vienā preses konferences, es esmu bijis vistuvāk pēdējos gados no laikam, kas apsolīts, bet tas jebkurā gadījumā mani neapmierina. Mēs nokavējām vairākas dienas. Līdz ar to tā tas nevar būt, mēs esam, galvenais ir mācīties no tā, kas, kāpēc tas tā analizē kļūdas, kāpēc tas tā, un mēs nākamgad noliksim to tā, lai viennozīmīgi ar pirmās adventes un vai egles iedegšanu atkarībā no situācijas iemirdzētos visa pilsēta. Un varbūt, lai mēs nenoslēgtu šo raidījumu uz tādā negatīvā, es gribētu tomēr teikt, ka Nē, es to neuztveru kā negatīvi, nē. Tāda ir dzīve, es nu saprotu. Viss vienmēr nesanāk. Jo negatīvi, būsim godīgi, tur objektīvi iemeslu pēc uzņēmums, kas vinnēja konkursā, kuram bija jāpiegādā un jāuzstāda, viņš vienkārši, viņam tik ieskaitīs līgums sots, jā, bet es domāju, ka iekapiliešiem no tā vieglāk no tiem pāris simtiem eiro, kas viņam līgums sots, nevienam nepalika, arī man. Palika nedaudz rūgtuma sajūta par to palika, bet... To mēs izlabosim un gribētu uzsvērt to, ka, nu, diemžēl, skatoties pa logu ārā, sniega mums nav. Pagaidām prognozes tuvējās nedēļās nesola, bet... Sola pašu siltāko ziemu pēdējā laikā, un tas nozīmē, ka ar to slēpošanu varētu būt kā būt. Slēpošanu būtu, bet es domāju, mēs šajā tumšajā laikā tomēr to gaismiņas dirkstelīti, gaismiņu pilsētā devām nedaudz lielāku nekā bija citus gadus. Vismaz man tā likās, jā, un es gribētu teikt, ka mēs strādāsim ļoti intensīvi pie tā, lai nākamgad, kad būs sniegs, negribētu teikt, ka mēs strādāsim. Tas nav mūsu spēkos, bet ka pilsēta vēl būs krāšņāka, ka to es noteikti apsolu. Nepieskārāmies, bet nu, iepriekšējā gadā esam mazliet pieskārušies. Vēl gribas pajautāt par tādu vienu lielo projektu, kas kaut kur vīs. Ko dzird par to jauno tiltu, tomēr par potenciālo otro tiltu pāri Daugavai Jēkabpilī? Par to jauno tiltu nu, situācija ir tāda, ka tehniskais projekts šim tiltam ir gatavs. Valsts satiksmes ministrijas personā ir iztērējis vairāk kā 500 000 eiro. Projekts ir gatavs, kāds tilts. Teorētiski varbūt mēs visi zinām un redzam. Diemžēl finansējuma tilta būvniecība uz doto mirkli nav. Pēdējā komunikācija man ar satiksmes ministru bija tāda, ka šajā plānošanas periodā noteikti finansējuma nebūs. Mēs varam skatīties uz nākamo. Tātad, ja būsim godīgi un ņemot pieredzi, kā notiek plānošanas perioda, pārējais tas varētu būt sākot ar 23. Gadu, bet uz doto mirkli nav nevienā plānošanas dokumentā otrais tilts par Daugavu iezīmēts. Mēs pie tā strādājam. Mēs dokumentā jūs domājat, kas jau attiecās nākošo plānošanas periodu? Tieši tā, jo nākamā plānošanas perioda finansējums, uz ko viņš tiks novirzīts, apmēram ir zināmas vīzijas, bet pilnīgi precīzi tas nav pieņemts. Vai tas varētu būt
kaut kādā mērā atkarīgs vai pilnīgi nav atkarīgs iespējas saņemt, teiksim, finansējumu, jo tas jau nav tikai Jēkabpilī, tas jau ir visai republikai un apkārtējiem. Atkarībā no tā, kā risināsies, teiksim, šī te plānotā reģionālā reforma? Es nedomāju, ka šeit reģionālā reforma varētu būt mums dot plusu vai mīnusu tilta būvniecībai. Viennozīmīgi tilta aplēses ir ap 35 miljonu eiro. Pašvaldība to pat pie iespējas, ja mums dot aizņēmumu, mēs tādu neņemsim, mēs viņu vienkārši nevaram atdot. Un es uzskatu, ka tilta būvniecība nav pašvaldības, teiksim tā, nodarbe, tas ir jārūpējis par to valstī. Mēs savu apņemšanos jau daudzus gadus atpakaļ parakstījām nodomu protokolā, ka mēs esam gatavi atpirkt tos zemes gabalus, kas iekļaujās šajā nobraucamo ceļu un tā tālāk. To darbiņu mēs izdarītu, bet arī līdzekļus mēs gadu no gada mēģinājām ieplānot. Nu, šī gada budžetā mēs to neliksim, jo es neredzu pat tū kustību. Līdz ar to mēs aktīvi komunicēsim ar satiksmes ministriju, pārliecināsim, ka šis tilts ir vajadzīgs un tieši šeit, jo konkurenti mums ir dažas citas pašvaldības, kas dzīvo Daugavas abos krastos. Līdz ar to paskatīsimies fondu dokumenti plānošanas naudiņa būs uz kādām sfērām, skatīsimies, aktīvi komunicējam ar satiksmes ministrijas ierēģiem, ir ļoti par šiem gadiem izveidojušas labas attiecības, tā kā, bet tas nav tīri atkarīgs no pašvaldības viennozīmi, jo tādu finansējumu pašvaldība atļauties nevar. Turam roku uz pulsa šiem jautājumam. Tieši tā. Protams, ja ir runa par konkurenci, tad tomēr Jēkabpilī būtu izdevīgi, lai šis te tilts būtu, varbūt, nu nevis varbūt, lai būtu viņš Jēkabpilī, un ne tikai nu, kaut kādu... ka šeit notiks celtniecība, ka šeit sabrauks arī viesceltnieki, ka tas atkal ienesīs kaut kādas ieņēmumus, ja ne pašas pilsētas budžetā, jo pilsētai drīzāk ir tēriņi, kaut vai šo te zemju atpirkšanu, tad vismaz uzņēmējiem, kas to visu apkalpo, gan strādniekus, gan varbūt arī kaut kur pie tilta, bet tīri satiksmes plūsmas ziņā, jo mēs ļoti labi zinām, kas reizēm Jēkabpilī notiek. Tieši tā, nu mums... Labi, gadu no gada mums ir tāda lieta kā tiltu šuves, viņas ir dabīgs process, viņas ir, un viņas ir laiku pa laikam jāmaina, un ja mums ir viens tilts, un kad mēs Jēkabpilī mainām, tieši tā, mums uzreiz ir zināma panika, jā, līdz ar to... Jūt gan viesītē, gan pļaviņā. Jā, bet es te vairāk par drošības situāciju, nedod Dievs, mums ir policija vienā krastā. Slimnīca vienā krastā, un nedod Dievs kaut kas notiek uz tilta, un ir vajadzīga šo divu dienestu palīdzība otrā krastā. Tā ir problēma, nenoliedzam, mēs šo aicinām, un mēs šo stāstam, mēs šo rādam, un mēs esam tikuši vis tālāk par mūsu konkurenta pilsētām, jo mums ir tehniskais projekts, mums ir vienošanās ar visiem zemes īpašniekiem par zemju atpirkšanām, mēs esam starta šāvien attālumā, ir nauda. Principā viss ir kārtībā, tikai nauda. Ir nauda. Projekts valsts izsludina iepirkumu uz būvniecību, viss aiziet. Skaidrs, ka mums kā pilsēta tas ir izdevīgi, kā jūs pieminējāt, ēdinātāji, viesnīcu īpašnieki, visi no tā tika iegūs un pieņemot, kad arī apakš uzņēmēji būs vietēji uzņēmēji, kuri varēs strādāt, un tas tomēr 10 miljonu objekts. Nu, tas ir liels, jā. Jā, tā kā pie tā strādās. Labi, liekam punktu 2019. Gadam, nebija plānots, bet nu, varbūt trīs top lietas, ko baigi gribās 2020. Baigi gribās. Mega lielās. Gribās daudz noteikti. Gan jums gribās, ka ne tikai nu, kā pēc statusa jaunam pašvaldības vadītājam, arī pēc gadiem pietiekam jaunam, gribās pašvaldības šim te sastāvam noteikti. Gribās iedzīvotājiem. Jā, gribas viens. Gribas tas, ko, nezinu, varbūt tāpēc, ka es pašvaldībā sāku strādāt saistībā ar ielām, tad gribas, lai piepildās tas, ka mēs desmitas ielas noklāsim ar asfaltu un izbūvēsim desmitus jaunas ietves gājējiem un velobraucējiem. Gribas no sportiskā viedokļa, ka esmu pats aktīvi jaunībā ar sportu ņēmos un tagad aktīvi atbalstu. Gribas, lai atkārtotu šogad vismaz divas mūsu komandas iegūtu čempionu titulu komandu sporta veidos. Un gribas visiem novēlēt un gribas, lai man izdodas tie mani plāni šī gada jūnija pēdējās brīvdienās, kas ir Jēkabpilītas ļoti lielas dzimšanas diena, mums būs 350 gadu jubilēja, tā kā tiek aktīvi strādāju pie tā, lai šie svētki tiešām būtu tādi, ko pilsētā
ilgi un ilgi atcerētos, ja ne gluži uz 400 gadu jubilēju, tad vēl daudzus gadus. Lai Hercogs Jākabs vienā vietā apgriežas. Tieši tā, lai viņš un, lai te, un šie svētki, es strādāju un gribu novēlēt visiem strādāt, šos svētkus es gribu, lai šie svētki ir jēkapiliešiem, lai piedot viesi no Rīgas, Liepājas, Valmieras citām pilsētām, šos svētkus organizēsim pēc principā paldies jēkapiliešiem. Nu, es domāju, ka viņiem arī būs interesanti pieminētajiem viesiem. Uz šīs pozitīvās notas mēs šīs dienas raidījumu beigsim. Radio klausītājiem es gribu atgādināt, nu, esiet tik mīļi, tomēr kādreiz varbūt sarūpējiet mums ērtāk un neērtāk, bet kādi jautājumi, jo šis raidījums atkal, nu, paši neko neizdomājam no galvas, bet no malas ienākuši jautājumi nav. Lūdzu, ir visas iespējas. Raidījuma atkārtojums būs klausāms arī piekdienā, pulkstens 11.10. Ja nedzirdējāt šodien vai nedzirdējāt visu raidījumu, izmantojiet. Pie manis studijā šodien bija Jēkabpils pilsētas domas priekšsēdētājs Aivars Skraps, un mēs atskatījāmies uz aizvadītā 2019. Gada lielajiem darbiem. Mazliet arī paskatījāmies uz to, kas varbūt neizdevās, un ieskicējām mega lielākos darbus šim te tikko gaitu sākušajam 2020. Gadam. Uz tikšanos mūsu nākamajā raidījumā. Uz redzēšanos. Uz redzēšanos. Jēkabpils šodien un rīt. Jēkabpils šodien un rīt. 30 minūšu informatīvajā programmā stāstīsim un diskutēsim par būtisko pilsētas šodienai un nākotnei. Par to, kas interesants notiek mums apkārt, par to, kas tiešām svarīgs un ietekmē ikvienu no mums. Atceries, rītdiena sākas jau šodien, tāpēc nestāvi malā. Iesaisties diskusijā arī tu. Mēs par labo pārmaiņu pilsētu. Mēs par Jēkabpili. Raidījums ēterā trešdienās 16.10. Raidlaiku apmaksā Jēkabpils pilsētas pašvaldība. Jēkabpils šodien un rīt.